Uzvarētājs pienāk pie sekretariāta galda. Bet traukam tevi centra. Go! A girdi? Pagalbīlē to. Oskars Vaknas jums uzvar pie pirmā galda. Oļegs Gantimūrovs, Artis Prievalds. Pirmais galds. Oļegs Gantimūrovs, Artis Prievalds. Obi, alkūnē, čia biš. Ne tā pus. Ir tu vis alkūnē važiuoji. Patraukam tada, Tomi. Tam tada patraukam. Stop! Kiva! Īliņas uzvar pie trešā galda. Nākošā cīņa vīrulī 70 kg.